Labdien, labvakar un esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Valteru basketbola dinastija ir viens no fenomenālākajiem veidojumiem vispār Latvijas basketbolā. Un dinastijas viens no svarīgākajiem aspektiem ir, ka tā turpinās un ir ilglaicīga. Un Kristaps Valters, viens no šīs ģimenes pārstāvjiem, ne tikai pats ir bijis gan aktīvs basketbolists, arī ar izciliem sasniegumiem, bet tagad jau arī turpina trenerā rodu. Sveiks, Kristap! Labvakar! Valter, uzvārds pēc šiem gadiem, kad tev ir krusta šķērsām, dažādos veidos uzdod šis jautājums. Viņš uzliek spiedienu, viņš kaut kādā mērā palīdz? Gan tā īstenībā. Valter uzvārds, tas ir, kā lai saka, kad es biju jauns, jā, tad man likās, es esmu Valters, es tur zin kā, man ir kaut kāds atlaids, bet īstenībā katrs cilvēks ir tāds, kāds viņš ir. Un man personīgi bija pašam jāpierāda, ka es esmu Kristaps Valters, jā, es neesmu Valter dēls, jā, un tas bija ar darbiem jāpierāda, jā, gan uz laukumu, gan dzīvē, un es arī turpinu to darīt, jā, tā kā, bet, protams, ka tas bija arī daļais spiediens, jo Valds bija ļoti augsts klases basketbolists, jā, vairākkārtējs Eiropas čempions, pasaules, jā, labākais Eiropas spēlētājs, un protams, ka no dēliem gaida kaut ko tādu pašu, jā, bet, nu, to, ko viņš sasniedz, es domāju, tas nav tik vienkārši, nu, es kaut kādā veidā sasniedzu savu līmeni, jā, spēlēju arī augstā līmenī, jā, bet nesanāca tikt NBA, jā, kas arī viņam nesanāca, jā. Viņam varbūt ir cita apsvērta. Bet Eiropas labākajās līgās spēlēja un Spānijā nospēlēja ilgas gadus, tā kā es domāju, kad ar karjeras es basketbolistu noteikti apmierināts, jā. Kas varbūt ir viens no tādiem zīmīgākajiem mirkļiem tieši Valtera dinastijas kontekstā, ko tu vari pateikt tagad jau ar briedumu, ka tur varbūt es izmantoju saltīgos nolūkos, ka man ir Valtera uzvārds un kādas durvis pavērās vieglāk. Varbūt citreiz būtu jāiet šis garāks un varbūt grūtāks ceļš tobrīd, bet kurā mirklī tu jūti, ka tas vēl varbūt tiešām liek vēl vairāk strādāt? Nu, jaunībā noteikti es uzskatu, kad ir bērnībā un arī jauniešu vecumā noteikti tas varbūt bija ne jau atlaides, es saku, jā, tomēr, nu, teica, tomēr centās, cik vien var palīdzēt, visu veidoju to basketbolu, jā, apkārt Latvijā, un noteikti, kad bija daudz vieglāk, jā, bet vienalga, kur tu aizēji un vienalga, kur tu spēlē, jā, tev ir reāli tā ir atbildība un tu esi tas, kas tu esi, un tev ir jāpierāda. Katru dienu tev ir jāpierāda, un tev jābūt ir labākajam uz laukumu, lai tev ar tevi rēķinās. Tu gan esi spēlējis pie viņa un kopā ar viņu, vai kā ir bijis treniņos? Mums arī Dainis Bertāns ir bijis šeit sporta studijas aizkulisēs, un viņš stāstīja, kā bija ar brāļiem. Valters kopumā, kā uzvārds mēs zinu, tu teici, ka tas ir, nu, prasa gan no tevis, gan arī pārējais skatās, bet tie Valdes kopumā ir kādreiz dzinis ārā no treniņiem vai šādas veidi kādu scenāriju? Nu, jaunībā mēs slēgribējām, mums bija laukums ārā, mēs kamēr mazāki bijām, jā, slēgribējām viņu apspēlēt gan metienos, gan arī tur viens uz vienu kaut ko mēģinām, šo tad viņš atnāca, jā, bet bija grūti viņu pierunāt, jā. Bet sanāca arī kopā, protams, ka viņš bija mūsu treneris, jā. Un gan man viņš gan bija gan Valter basketbola skolā, gan junior izlasē viņš bija treners, gan Brocēnos viņš man bija treners, izlasē arī nedaudz sanāca. Jā. Protams, arī es gan brālis, mēs esam izmest no treniņa. Jā. Es esmu ļoti emocionāls spēlētājs. Jā. Daudz prasa no sevīm un arī no citiem. Jā. Gribu visu laiku uzvarēt un dažreiz sanāk tā, ka tās dienas kaut kur neaiziet pat tev uz prātam. Un tad arī sanāca arī izmest no treniņiem, bet tas bija viss tādā pareizā gaisotnē, lai zin kā, es tagad to saprotu, agrāk es to varbūt mazāk sapratu, ja, kāpēc tas tiek darīts, ja, ka tos radziņus šat tad vajag nolaust, ja, lai saprotu, kas un kā. Bet kā spēlētājs mums sanāca ar viņu uzspēlēt vienu reizi kopā. Ja, visiem trim, cik saprotu. Visiem trim es brālis un viņš, ja, Brocēnos, es neatceros, kurā gadā bija tas. Man bija kaut kāds 16-17 gadi, ja, viņam pāri 40 kaut kas un sanāca pat vienu spēli, tiešām. Tiešām bija interesanti un kā lai saka,
Jā, viņš vēl tajā laikā vēl nebija aizmirsis spēlēt. Ja Latvijas līmenī viņš vienīgi varēja uzspēlēt, jo cik es saprotu, viņš tur tū 40 gadiem 80 punktus iemeta LBL vienā spēlē. Tā kā tas bija interesanti un mums arī mērķis ir nākotnē uzspēlēt trīs paudzēs. Jā, tā kā mans dēls, es un viņš jā, nākotnē vienā komandā. Tā kā tas būs tāds gadījums, es domāju, kas reti, kurai ģimenei ir bijusi iespēja piepildīt to. Mēs pie tā vēl nedaudz pieķersimies, bet tomēr palūkojoties vēl vēsturē. Tajā mirklī tu saprati, kas ir Valds Valters un viņa sasniegumi, vai tas kaut kādā mirklī bija pašsaprotami un tikai jau ar gadiem saprati, ka nu, tā bija izcila personība basketbolā, kas ir ne tikai tavs tēvs, bet bijis arī tavs treneris. Tajā vecumā, protams, ka tu zini un klausies, bet tu, ja es neredzēju ne tās spēles, ne tās emocijas, man bija, es biju maziņš, jā, viss, ka viņš, nu, kad viņš bija tajos... Viņš ar stāstiem nenogurināja tevi. Protams, ar tiem nenogurināja, interesanti bija un aizraujoši klausīties, jā, visāds gadījums, jā, kas bija PSRS izlasē un tā tālāk, jā, bet, kā lai saka, nu, es aizmirsu, ko tu pajautāji tur par... Par viņa. Par to, vai izdevās tajā mirklī apjaust, nu, kas tā bija par personību basketbolā? Nu, noteikti. Es to vairāk apjautu tagad, ne jau tagad, bet nu, vēlāk nobriedušākā vecumā, jā, cik viņš ir daudz izdarījis īstenībā Latvijas basketbolā. Jā, cik es saprotu, cik viņam bija tie amati, jā, vienu laiku, jā, ka viņš bija savienībās Valter basketbola skola, jaunatnes basketbola līga, jā, klubs un vēl tur daudz lietas, jā, tā kā viņš ir tiešām tāda personība, kas ir atstājis diezgan, nu, lielu nospiedumu vēsturē, jā. Un kā tēvs? Kā tēvs, es domāju, ka arī viņš ir daudz lietas saprats, jā, ko viņš nav iedevis man un ko viņš ir iedevis, jā. Es domāju, katram tēvam ir kaut kādas kļūdes, ja, ko viņš ir pieļaus, arī viņam bija, ja, bet kas ir pats galvenais, tas ir man, redzot tās viņa kļūdes, nodot tālāk, nepieļaut tās kļūdes, ko es nenodot tālāk, nu, kā lai saka, palīdzēt dēlam attīstīties un iedot tas, kas varbūt man trūk. Ja. Kas ir tas, pirms varbūt nu, viens vai divas varbūt lietas, ko tu saproti, ka nu, tur varbūt vajadzēja nedaudz citādāku pieeju vai... Kaut vai vienkārši vairāk laika veltīt? Nu, jā, es domāju, ka vairāk vajadzēja, viņš vairāk tam sportam pievērs uzmanību, jā, tajai sportista audzināšanai, jā, bet tomēr, kā tēvam arī varbūt es ļoti labi saprotu to, ka viņam nebija laika, jā, tur 15 amata vai cik tur, jā, visā darba un tā tālāk, un protams, viss tādas ikdienišas lietas, kas ir vajadzīgas audzināšanai, jā, kas noteikti tajā ātri, nu, tā dzīve gāja tik ātri uz priekš, jā, ka, nu, ka viņš pat, es domāju, ka viņš daudz lietas pat nepamanīja, es domāju, ka viņš arī saprot, un mēs arī esam runājuši par to. Tā kā es to esmu sapratis, un kā lai saka, es to mēģinu par savu dēlu, jā, palīdzēt viņam, cik vien var, un pievērst tām lietām vairāk uzmanību, ko viņš varbūt mazāk man pievērst uzmanību. Valdis kā gan spēcīga personība, gan arī individualitāte, nu, tajā mirklī, laikam, atlaides, kā tu pats teici, netika dotas, bet... Tā pārliecība par sevi, tas ir intervijās izteicies, ka nu, šī mentālā puse nu, noteikti jūs norūdīja ar brāli. Noteikti. Viņš jau pēc dabas tā ir uzvarētājs, pārliecināts. Jā, viņš ir ļoti pārliecināts to, ko viņš saka, jā, to, ko viņš izdarīs. Bet es domāju, ka katram cilvēkam ir savs raksturs. Un es arī savu raksturu piedzimu jau tāds, kad... Nu, man bija tā pārliecība, ja es gribēju uzvarēt, es gribēju būt labākais, es to, ko pateikšu, tā būs, ja? Un dažreiz pat jaunībā neapjaušot, ka tas varbūt ir pa daudz uzspiedoši, ja? Un kā lai saka, nu, tāda ir tā Valter ģimene, ja? Kā lai saka, viegli mums savā starpā dažreiz nav, ja? Kad sākās tās pārunas un kā lai saka, domstarpības un tā tālāk parādīt viens otram, bet nu, kaut kā mēs pielāgojamies un dažreiz pat ierācam par to. Es atceros vienā intervijā, bet tas ir no arhīviem izvilks Valdis vēl kā broču treneris. Ventspilnieku līdzjūtējiem teica, ka Rīgā ir izpārdot arēna, tur, kur jūs spēlējāt, un vienīgais, ko Ventspilnieki var dabūt, ir pa gurķinējas biļetes. Šādu, nu, tas bija broču Ventspils mūžīgi tās cīņas, ja, kad...
Tiešām, bet nebija tā, ka tēt, ko tu tikko esi pateicis, pēc tam mums laukumā būs jāatbild. Bet tajā laikā tas bija tādā asumā visu laiku, jo bija visu laukuma asumi, bija preses konferencēs asumi, bija intervijās asumi, jau tā ar Ventspili. Nu, kā lai saka, nāca cilvēki skatīties un bija pilnas zāles. Jā, un tas bija tiešām tas laiks, un es to atceros ar tādu gandarījumu, jo tas bija interesanti. Es biju tieši karjeras sākumā tur, jā, un man tiešām bija... Es domāju, ka tas bija aizraujošs laiks, ja, tā bija ļoti interesanti, tas bija ļoti interesants sezons, ja, tas bija kapiņi, gan sezonā, gan sezonas beigās, ja, tā kā tur bija vārdu apmaiņas kautiņi bija, ja, spēlētāji uz laukumu, ja, es domāju, tos apskatos kaut kādi, kas ir palikuši YouTube, tur var redzēt, ja, kā tur finālos un gāja asums savā starpā, tā kā es nebrīnos, tas jau bija, es domāju, to, ko viņš pateica pa gurķi iedot, tas jau bija tas normāli. Ir maigākais, ja. Bet, ja mēs vēl tiešām paliekam vēl pie LBL nedaudz, tad tas posms arī, kurā tu iestartēji, nu, viņš ir vēsturisks, jo gan Latvijas basketbola līga attīstījās pēc neatkarības atjaunošanas Latvijas pirmajā leģionāri, tas viss savstarpējais, kā tu arī minēji, savstarpējās spēles, tagad, ja salīdzinām ar mūsdienu LBL. Nu, cik krasi ir šī dažādība? Es nezinu, pa līmeni varbūt tas līmenis varbūt ir savādāks, es nezinu, vai augstāks vai kā, bet noteikti, ka basketbols jau pats ir audzis, un tas ir, protams, kad nu, vidējais, viņš ir audzis, vidējais līmenis noteikti ir augstāks, bet es domāju, intrigas ziņā, visas tas čempionāts, ja, tā publicitāte, ja, es domāju, ka tad bija noteikti augstāk nekā šobrīd. Ja. Šobrīd ir ar katru gadu, jā, viņš paliek arvien zemāks un zemāks, jā, tur finālos, labi, tur tai pēdējais fināls varbūt nebija tik traki, kad bija pagājuši, man liekas, Vefs ar Ventspili, jā, kad uz Ventspili jau bija jau cilvēki atnākuši, bet pēdējos tur dažus gadus skatījies, tur fināli, jā, tur vispār pa lielam tukšs tribīns bija, jā, tā kā, nu... Bet redz viņas jau šobrīd bet to... Bet nav tāda asuma, nebija, skatos tajos džekos, nu, tajos spēlētājos, jā. Nu, varbūt ir tā dominants kaut kāda, varbūt vienas komandas, jo agrāk bija daudz līdzīgāk tie spēki, ja, un bet šobrīd ir tā dominants varbūt lielāka un varbūt nav vairāk tādi nu, pārmaiņi, nu, tādi kā lai saka, cīņa nav. Jā, tev būtu, piemēram, šobrīd no šīs sezonas LBL jānosauc vai nu spēlētāji ietvaros vai komandu ietvaros un tie savstarpējie dueļi un no 90. Gadiem. Kas piemēram, šobrīd ir tas, kas bija agrāk Broča pret Ventspili un varbūt ar spēlētājiem? Darrells Hopkins bija. Hoskins, jā. Bija Ventspili spēlē. Jā. Tur jums bija labas ar epizodes. Nē, nu tur bija. Protams, zin kā, man jau vienmēr bija tā, kad zin kā, atbrauc amerikāns mēlēs, jā, tur nav viegli. Viņš ir ļoti labi tehnisks. Jā. Latvijā varbūt tie spēlētāji nebija tajā laikā tik tehniski, tik kā lai saka, labi. Labā līmenī, ja, bet un viņš atbrauc, ja, un viņš tur grib valdīt, ja, viņš arī īstenā tur, nu, to Ventspili arī pacēla uz augšu, un viņš arī tajā gadā uzvarēja mūs, ja. Bet es vienmēr man paticis ir cīnīties pret kādas, nu, kā lai saka, parādīt, kurš labāks un tā tālāk, nobloķēt viņu kaut kādā brīdī, ja, vai viņš man tur sejā iemet trīspunktnieku tā vārdu apmaiņu, ja. To es šobrīd neredzu, es tā skatījies, es tos tās spēles, ja, nu man tiešām tos dueļus un skatīties tos spēlētājus, tas vairāk nav tā kā agrāk, ja. Tas nedaudz savādāk, ja, tas tā kā. Un tieši ko es gribēju jautāt, vai jā, šobrīd tu redzi kaut kādus šos dueļus? Jā, ot es neredzu, tu, ot man piemēram šobrīd es neesmu skatījies fināla spēle, viss tik vienkārši spēlē, tā ka tā būtu sezonas spēle, ja. Nav tur kāds bloku uzlieku vai kārtīgi, ja, viens tur aizlido pa gaisu, piemēram mans brālis skrien garām ātrajā uzbrukumā un paņem uz būdu kādu, ja, tā kā iet hokejā, ja, liek pie sienas, ja, tā kā, nu tāds gadījums, protams, tagad uzreiz iedot šitā te, ja, tad iedeva vienkārši parasto sodi. Noteikti ieturos, jo, laikam, pati spēle ir nedaudz kļūst mierīgāka. Jā, arī es domāju, ka varbūt noteikti nedaudz sīkāk varētu svilpt, ja, tie noteikumi, ja, varbūt, es nezinu, pa kontaktspēli, ja, bet vismaz, kad es biju Spānijā spēlē, ja, tā kontaktspēle vispār nekāda nebija. Un arī Latvijā tiesneši diezgan sīki svilpi, ja, un neļauj vairāk, mēs saucam rubīties, ja, savā starpā. Ja, tā kā, nu, tad varbūt arī daudz, kas no tiesnešiem, no noteikumiem ir pamainījies. Ja, no, arī spēlētāji savādāk nedaudz palikuši. Mēs tomēr esam tie vēl padomu savienības, kā lai saka, vēl tas produkts. Ja, tu pieskaitsēji pie tās, tas, pie pēdējās, nu, šīs, tā saucamās vecās skolas?
Vai tev, tavuprāt, ir bijusi, nu, skatoties arī uz nākamajām paudzēm, ka tu jūti kaut kādas atblāzmas? Nu, kad... nav, 80. Gadi dzimušie, vat 80. Vēl sākums, vidus, ja, kas vēl tajā laikā bija vēl padomu laikos, ja, nu, viņiem vēl ir tas iekšā, vēl tas, mēs saukam, tas, nu, tas kā lai saka, tev, tas žoskas, kā saucās par latvisku, to vārdu nevar atrast. Tāds sīvums? Sīvums, jā, tāds iekšā, ja, jaunie viņi tādi... Tad, nei, zaudēsim, zin kā, tā dažreiz, nu, liekās no malas izskatās, jā. Tā kaut kā tā. Kā treneris Valters, Kristaps treneris Valters varētu motivēt? Nu, man noteikti ir baigais cīņas pars, jā, es arī teicu jauniešus, ko trenēju, es visu laiku piedāvāju to kontaktu spēli, jā, visu laiku nebaidīties, jā, varbūt vai teikt jaunieši, varbūt viņiem vēl tas nav tas vecums, tad 15, 16 līdz galam, jā, bet viņiem jau jāsāk, jā, viņiem jau jāsāk un tā nekaunība attīstīt uz laukumu, jā, kas ir tā cīņas spars, jā, cīnīties visu laiku, neādot, jā, neādot viņam vienreiz, viņš iemet tev trīsreiz, tad nākamreiz iesit viņam tādu sodu, jā, lai ceturto reizi viņš neiemet, nu ar tādu mentalitāti, jā, lai tev neļauj kāpt uz galvas, jā, un tas ir tas, tāds, jābūt tas ir tas uzvaras, tas, un tas kopīgais, jā, tas kas ka jāspēlē kopā ir, jā, tas ir viens pa otru pastāvēt, jā. Ko es redzu arī dažreiz teikt jauniešiem ir tas, vēl viens izdara kļūdu, kaut ko nobubina, otrs, trešais, certais. Tā kopība baigi jārada, jā, uz laukumu, kas ir man pats galvenais, ko es iemācījies kā spēlētājs un arī teikt kā treners, ko es piedāvāju, jā, tas ir spēlēt kopā ļoti gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, jā, pa viens pa otru pastāvēt, jā, tas ir baigā tādā tiešām tā kā ģimene liela. Bet tieši tagad Valdis atgriezās uz mirkli basketbolā, viņš tajā intervijā minēja, ka komanda spēlē ļoti individuāli un tad viņam ir nedaudz jāsavāc visu kopā. Nu, tu domā par šito... Par bročiem, jā. Ā, par bročiem? Jā, varbūt noteikti tas ir... Es domāju, ja tev ir labi spēlētāji komandā, jā, individuāli spēcīgi, jā, un ja tu esi paņēmis amerikāņus, jā, es domāju, ka jebkurš treners pateiks, ja, kad viņus jāieliek ir grožos, ja, un kā saucās grožos nozīmē būt ko spēlēt ar komandu, ja, jo ne tikai rādīt savu individuālo meistarību, ja, bet iemācīties spēlēt sistēmā un kopā lai uzvarētu spēles, ja, tas ir īstenībā ļoti liels treneru darbs, ja, kas ir kur ir, nu, kur ir liels problēmas Eiropā daudzos klubos, netiek galā ar to tām individualitātēm, ja, kas viens aiziet bumbu paņem, otrs, trešais aizsardzībā katrs pa sevi spēlē, ja, rāda pirkstiem, ja, ģērtuvēs veidojās kaut kādas grupiņas, ja, pa divi, pa trīs, nu, ķipa, nu, tādā ziņā, kad, nu, nav tā kopība, ja. Bet diezgan paradoksāli, jo Eiropā to ir, manuprāt, daudz vieglāk paveikt nekā NBA, kur, manuprāt, treneris ir otršķirīgs kā funkcija. Ja palūkojamies gan no zvaigznēm, kas tur ir, un dažkārt šķiet, ka pat treneris nevada to spēlē. Nu, pirmkārt jau ir basketbola divreiz dažādāk. Ja Eiropā viens ir basketbols, jau vairāk komandas spēle, vairāk uz sistēmām, uz aizsardzības sistēmām, NBA ir superstāri. Ja. Tur ir superstāri, viņi kaut kādi tur... Nu, teikšu tā, līdz 10, ja, 10 kaut kādi, kas reāli valda NBA, ja, un uz viņiem viss ir veidots, ja. Ja tur ir pārējās komandās, nav tas superstars vai vēl kaut kas, vai tur apkārtie spēlētāji, nu, tad tur ļoti daudzās ir cevišķi tajās zemajās komandās, un tur ir vaiprāts, ja, tur ir, nu, viens paņem bumbu, mauc, otrs paņem viens uz viens spēlē, ja, jo tur ir tā, ka palīdzēt nevar, ja, laukums ir lielāks, ja, tu var viens uz viens mierīgi apspēlēt, ja, tā kā, nu, tur ir grūtāk aizsardzībā nekā uzbrukumā spēlēt Amerikā. Tas, ko tu minēji arī intervijās, uz kuru jau iepriekš atcaucos par to, kā Valdis jūs ir gan audzinājis, gan arī trenējis, un tieši ar šo spēju nepadoties grūtos brīžos, un tu teici, ka šis rūdījums tev dzīvē ir palīdzējis. Cik bieži tev ir bijušas situācijas, kad tev ir gribējies padoties? Nu, varbūt jaunībā kaut kādas, kā lai saka, bija kaut kādas spēles, bija kaut kādas situācijas, ja, kur es varbūt, kā lai saka, kaut kādas spēles, pēc tam, nu, padomāju, kur es varēju savādāk, es varēju kaut ko mainīt, ja, un tas viss nāca ar pieredzi īsumā, tas nāca arī ar pieredzi nevis atkāpties, ja, tad, kad tev ir grūti un tev neiet un, bet mainīt notikumus, ja, ka tu maini notikumus, tev ir, nu, mainīt notikumus nozīmē, ja tev ir diena tāda, kad tev neiet spēle no rokas, ja,
tu viņus maini notikums, nevis turpini mest pa grozi, ja, stūbi, ja, bet iziet cauri, izmest piespēli, mēģināt aizsardzībā, ja, palīdzēt komandai, paņemt kādu bumbu. Saka, ir lietas, pie kā aizsardzībā strādāt, uzvilkt komandu enerģētiski. Ja, tas ir mainīt notikums, ja, nevis vienkārši, es tagad iznākšu, es domāju, es iemetīšu tos 20 punktiņus, ja, man būs viss kārtībā. Ja, un viss, ja nē, tieši tu maini notikums ar citām darbībām, jo katra spēle ir savādāka. Viņi nevar būt, viens spēle ir tāda, otra tāda, trešo tāda, un tā sezona tik ātri iet, ja, ka tu viņu pat nepamani. Ja. Tā kā jāizdara secinājumu ātri pēc katras spēles. Tas ir nācis kaut kad karjeras jau pilnbriedā? Vai, nu, viņš nāca ar katru, jā, nu, es domāju, tad vairāk viņš atnāca, tad, kad es nonācu Spānijā, ja, tas ir vairāk, tad es vairāk, kā lai saku, viņš sākās, tās pirmās pazīmes sākās pie Vācijas trenera, nevis Vācijas trenera, amerikāņu treners Dons Beggs bija Oldenburgā, es spēlēju 2 gadus, jā. Un tad viņš man tādas lietas sāka mācīt, jā, vairāk aizsardzībā spēlēt, vairāk, kā es varu to savu pretspēlētāju, jā, pa visu laukumu, kā es viņu varu nedaudz piespiest, nedaudz baidīties, jā, visu laiku spiedienu radīt, jā, citam spēlētājiem, jā. Nu, daudz lietas mācīja, ko es nebiju apgūvis līdz tam laikam. Tā jau tu to pieredzi krājas, nonāca Spānijā, kā jauns treners, komandas spēle. Nu, tur bija pavisam citi ātrumi. Ja. Es pirmos mēnešus, vispār, pirmos 2-6 spēles, vispār nesapratu, kas notiek pa lielam. Ja. Kamēr tu adaptējies tam, tai spēlē. Ja. Tā kā katra līga, katrs treners nāca ar pieredzi. Ja. Nu, nāca pieredzi un tā jau es izveidojos par to. Par to spēlētāju, kāds es nu, biju pēdējos gadus. Bet šis aspekts ir ļoti ciešā sazobē arī ar mentālo veselību kā tādu. Un arvien mūsdienās arvien vairāk par šo tēmu arī runā, gan arī profesionāli sportisti nevērās pavērt priekšskuru uz to, ka nu, tas ir ļoti svarīgi runāt, kā bija tavā laikā. Vai tas bija tabū temats? Tu domā psiholoģiski, jā, nu, tā pāri daudzām lietām. Kad tu vari sadikt, kā tevi ietekmē? Es uzskatu, kad es to mainīju, es sāku mainīt, piemēram, es arī jaunajiem mācu, es saku, jau jāatrod, kā tu vari dabūt apakaļ savu pārliecību. Piemēram, ja tev notiek kaut kāds daži slikti spēles, vai tu pārdzīvo un tu kaut kas nesanāk, jā, pieņemsim. Manā skatījumā visi darbā, jā, ej vienkārši vairāk trenējies. Es, piemēram, atradu savu fizisko, jā, es gāju uz svaru zāli, es vairāk trenējos, lai palikt fiziskāks, jā, lai palikt ātrāks, spēcīgāks, es gāju mest metiens, es vienkārši ekstra sāku strādāt, un es sapratu to, ka ar to ekstra darbu es varu sāku mainīt savu, nu, pašsajūtu. Jā, ar to pašsajūtu es jūtos pārliecinātāks, drošāks, un ar tos pamazām es dabūnu apakaļ to pārliecību. Bet tas izklausās par tādu veiksmes stāstu, jo, ja palasē gan 90. Gadu beigas, gan arī tīpaši 2000. Gadu sākumu atlētu stāstus, tur nu, ir baismīgi dažkārt alkohols, spēcīgāks narkotikas, jo vienkārši cilvēks sadeg. Nu, nevajag baidīties, ko es uzskatu, ka nevajag baidīties un domāt, ko citi cilvēki saka, un nevajag lasīt neko. Kā lai saku, domāt par to labo, jo cilvēki, kā lai saku, es saku, sagruzās iekšā sevi un nelaiž viņu ārā. Ja? Viņš tieši ir ar sportu, tu viņu ar darbu var izlaist ārā un jārunā ar kādu. Kam tu uzticies, ja? Kam tu uzticies jārunā, jāstāst, tur vienu laiku bija tētis, ja? Otru laiku bija kaut kāds brālis, ja? Tad, protams, arī sievām es kaut ko grūdus, vienkārši, lai viņi varbūt daudz tik nesaprot no tā sporta, ja? Bet tu izrunājies, tu izlaidi visu to cauri un tā. Un dažreiz jau arī kaut kāds, saku, sanāca, zin kā, kaut kāds mājās atnāca un izdara pāris aliņas, ja? Lai viņš viņu, nu, lai atlaiž to visu vaļā. Tā kā, nu, kā kur reizi jāskatās no situācijām, jāskatās bija un kādā komanda ir nonākusi, kādā es esmu nonācis, kaut kā tā. Protams, neķidāsim tagad tos varbūt trakākos stāsts arī tuvāk šai tagad vai nekad izlasēji, bet tas, kas bija ārpus basketbola laukuma, vai tur tu svaredzi, ka kaut kādā mērā tas, kas notika laukumā, gāja vai negāja, bet tas kaut kā transformējās tieši tas, kas notika ārpus laukuma, un dzeltenēja presē, tā bija kā maize. Protams, tas ir tie laiki atnāca, kad dzeltenā presa plauka, jā, tas ir sākās. Tas jūs vienkārši viņam materiāli devāt. Nu, mums likās pa lielam, tas ir tā kā uzjautrinājums, jo mēs tam nepievērsam uzmanību. Mēs bijām pārliecināti stabili savās pozīcijās, kur mēs esam, labos klubos, izlasē un tā tālāk, un es uzskatu, ka tā bija kļūda gan no mūsu puses, gan arī īstenībā, ja mums būtu kontakts ar viņiem, ka varbūt mūs tik daudz viņu
nu, mūs tur nelikt iekšā. Un, nu, protams, kas tas atsaucās uz līmeni laukumā un tā tālāk. Un, jo sportistam jābūt ir, kā lai saka, režīmam, jā, to, ko es arī mācu savējiem, jā, režīmam labs ēdiens. Jā. Un tev jābūt ir profesionālim. Tas, ka es biju profesionāls uz laukumu, tas ir vispār viennozīmīgi. Jā. Protams, bija arī reizes, ja, kad tur sanāca, ja, tā kā nevajag sanākt, bet tā ir jaunība. Ja, un tur to nevajag, es to nenožēloju tikai tāpēc, ka tā ir tā kā mācība pašam sev, kur es to varu ņemt tālāk nodot tiem jaunajiem, ja, kur es biju. Es viņiem varu pastāstīt un palīdzēt. Un, protams, ka katrs spēlētājs viņš darīs, kā viņš grib. Ja. Bet mans uzdevums ir viņiem izstāstīt divas puses, ja, kas ir labāk, kas ir sliktāk, kas tev palīdz. Jo tu esi tam gājis pats cauri. Nu, tu esi izgājis tam cauri un tu var nodot tālāk to informāciju. Bet, Kristaps, kas ir tas veids, kā tu ar viņiem runā? Jo viens no viņiem, klausoties šos stāstus, jā, bet ko tu mums stāsti, paskaties, kāds tu biji, bet kas ir tā tava pieeja, lai stāstot šo, tu viņam gan paver šo vienu pusi, gan arī pastāsti, nu, kā tas atspoguļojas un kāds ietekmē, ka ir pareizais varbūt cits ceļš. Nu, protams, tas viss atsaucās uz tavu sportisko formu kaut kādā daļā. Ja, ja tas ir ļoti minimāli kaut kādās lietās, tas ir viens, ko es vienmēr saku, ka tas ir uzreiz, tev krītās uzreiz tavs līmenis, enerģija, spēks un tā tālāk. Un arī tava griba kaut ko darīt krītās, ja tu sāc vairāk to darīt, ja tu paliec, kā lai saka, tu samazini kā visas lietas, ja ko tu esi darījis, ja tu līdz maniem, jo tev, nu, tev nepietiek līdz galam enerģijas. Kaut kā tā, un kā lai saka, tas pats es arī laikā kā piemēru gribu parādīt, kad es nestiepos agrāk, ja, piemēram, kas ir ļoti svarīgi atsildīšanās, nu, pirms iesilu treneris, bet pēc, ja, kad es tam īsmā teikšu godīgi liku mīksto. Jā, un es vispār var, man bija tāds ķermenis, kad es kādiem 28 gadiem varēju iet zālē un uzreiz sākt trenēties, jā, ka man nevajadzēja staipīties neko. Paldies, beigās es sapratu pēc 30 gadiem, kad katrs muskulīts kaut kur ik pa laikam, kaut kur tu sarauj, vēl kaut kur. Un tas viss ir tas, kas sakrājies, visi tie treniņi, spēles, daudzās, ja, ko tu esi spēlējis, īsmatēji, es saprotu, ja es būtu staipies no tiem, nu, tās jaunības, jā, daudz. Abansā paņēmi. Jā, un tu esi tiem jauniem stāsts. Es saku, es arī jūs laikā, nu, tam liku mīksto, es saku, jūs gribat. Es saku, vienam būs ātrāk, vienam sāksies traumas, varbūt 20 gados, 22, ja tu nestaipīsies, viens muskuls pārplīsīs. Tas jums mainīs formu, notikumus un tā tālāk. Tā kā skatieties, gribat, es saku, es jums gribu palīdzēt šobrīd, un es daudz lietas stāstu un salīdzinu no savas karjeras, kādas kļūdes es esmu pieļāvis, ja, lai viņi ieklausās, lai nav tā, ka es vienkārši kaut ko viņiem stāstu, kaut kāds pigors. Ja. Cik tu esi atklāts pret viņiem? Es domāju, cik vien var, tik esmu atklāts. Nav tā, ka viņiem ir atsieprustas. Protams, ats es nestāstu to stāstu, tos visus, kas tur ir bijuši, es domāju, ārpus basketbola, ja, ko nevajadzētu zināt, ja, tur, tā, tie nav vajadzīgi reāli. Es varbūt tādā liela, nu, tādā varbūt vienā teikumā to pasaka, tas ir slikti, tas ir grūti, nu, tas ir, kā lai saka, tas nav pareizi, ja, un ka tas jums maisīs, ja, un kaut kā tā, bet... Bet šī transformācija, Kristap, uz treneri, cik tev viņa viegli nāca un nedaudz varbūt pastāst par šo ceļu? Pēc profesionālā sportista beigām, kurā posmā tu biji? Kā tu saprati, ka tavs ierastais gan dienas ritms, gan apkārt notiekošais ir mainījies un ka tev tagad jāveido jauna kārtība? Nu, ja es zinātu jau kaut kādos... Nē, nu es man ir tāds raksturs, ka es jau zināju, ka es it kā iekšēji zināju, ka es būšu treneris, bet pirmkārt ne es galvā biju gatavs, jā, uzreiz pēc karjeras būt. Jo tās zināšanas nav tādas, ja, kā tu nepārliecība, un katram vajadzīgs savs laiks, un tā pozīcija pēc karjeras ir viņa ļoti grūta, ja, jebkuram spēlētājiem, es domāju, beidzoties karjerai, tāds psiholoģisks kritums, ja, ļoti liels, ja, citi ieslīgs narkotikās, alkoholā, ja, kā lai saka, pārdzīvojumos, ja, un tu nezini, ko tu darīsi, jo tev reāli tu esi veltījis 30 gadus basketbolā, ja. Un ja tu nevari iet pa treneru, pieņemsim, ja tu nevari kaut ko iet, ja tev nav izglītības un tu nevari iet tur palīdzēt strādāt pa menedžeru vai pa direktoru vai vēl kaut ko, ja, tad reāli, nu, tu esi izmests reāli pasaulē bez nekā, ja, protams. Kurē tu neesi gatavs? Protams, jābūt galvai, ja tev bija uz galvu, tu esi iekrājis
iekais pietiekami daudz naudas, ja, un tu pēc tam var kaut kādā biznesā, bet tu tāpat tev vajag izglītību, ja, tev patās vajag, ja, tas nav tik vienkārši, ja jebkurā sfērā ielīst cilvēkam, kurš ir visu dzīvi veltījis tikai basketbolam, ja, nu viens tur basketbols, viens futbols, vai, nu es domāju sportistiem, ja, ka nenomā grūti pāriet kaut kādās citās sfērās, ja. Lielākā daļa, tāpēc ir daudz gadījumu, ja, kaut kur aiziet vienkārši pilnīgi pa pieskari, ja, ļoti daudz, vienkārši nevar to pieņemt, kad es esmu nokļuvis tādā situācijā, kad es vairs tajā dienā vairs nevienam neesmu vajadzīgs, ja, un es un tas nebija vienkārši, bet kā pa laimi man atradās darbs Valmierā vienu gadu, pastrādāju pa galveno treneri. Bet, protams, ka es nebiju vispār gatavs, es labi, ka man bija Gats Melders tajā laikā, ja, viņš man daudz, viņš bija strādājis pa galveno treneru un arī pa asistentu un tā tālāk. Daudzas lietas man palīdzēja tur, ja, bet tas bija īsmā ļoti labs Gats, gan man, gan īsmā komandai, ka tur arī mēs ļoti daudz zaudējām, man bija labi Džeka, nu 18 izlases Bērziņš, ja, Miška Vīksne, ja, kas pēc tam uz Udrab medaļas izcīnīja 18, ja. To gadu, ko mēs pēc tam tikām LBL, nu paspēlējām ar viņiem, ja. Vēl tur daži pieredzējuši spēlētāji bija ļoti noderīgi man gan trenerim, gan arī es domāju, gan tiem spēlētājiem, gan tā, bet nu žāli, kad sanāca tā kā sanāca. Klubs mēs nobankrotēja, ja, pēc tam vijā pārņēma, aizgāja citā sfērā, ja, tur, un žāk, ka tas gads, ko tas darbs, kas bija ieguldīts, ja, pēc tam, un tad pēc tam bija viss, un zin, kā es sapratu to, kad es vairs negribu pa treneri iet kaut kur strādāt uz kādu, pie kāda, ja, uz kaut kādu komandu, jo es nezinu, es atkal vien gadu pastrādāšu, un pateiks, ja, uz redzēšanās tā tālāk, es tomēr gribu tādu darbu, kas ir ilgtermiņa, kur es redzu savus augļus, kur es iegūdu, ja, to darbu, ja, un kuram ir kaut kāda izaugsme. Ja, tā kā tagad mēs, ko mēs varbūt pieskarsimies tai tēmai, pa komandu, ja, ko mēs veidojam ar Fāteru, kad mēs gribu savu komandu. Es gribu savu, es negribu iet kaut kur strādāt uz kādu, ja, es gribu, un es nācu ar piedāvājumu. Es nācu ar piedāvājumu pie tēta, nu, davai mēģinam izveidot kaut kādu komandu. Viņš man noticēja, viņš paskatījās, kad es 3 gadus savu akadēmiju arī attīstīs. Jā, savu akadēmiju labi ņemos, ja man es nometu, uztaisīju pagājušajā gadā ar Spāņiem, ja 4 treneris no Spānijas, ja no Real Madrid sistēmas, ja šobrīd viens ir asistents, Žāka Čus Mateo neatbrauc Real Madrid galvenais treneris, ja uz manu nometni. Arī nākošajā gadā viņi būs, ja, tā kā man es taisīšu vien tādu gadā nometni, ja kopā ar Spāņiem, gribu, lai viņi atbrauc, nodot to savējo kā lai es savēju pieredzi, ja, tos skills, ja, kas viņiem ir, un tiešām tā nometne, kas šobrīd bija vasarā šogad, ja, tā bija tiešām ļoti laba, es ļoti esmu apmierināts, tā bija man pirmā nometne tāda lielā, bet tiešām, nu, cik es dzirdēju, es atsaukšanas, tad bija viss baigā. Bet iesaisties visos līmeņos, gan organizēšanā, trenēšanā? Es tur biju visur, es pat nesu ūdeņus un dažreiz noliku uz jā, tā kā mēs biju, es izgāju visam cauri, tad nākošu gadu, ja es saprotu, es jau zinu no visām vietām, ja, kas ir jādara un tā tālāk, kādi cilvēki jāpiestais, tā kā es nākošu gadu, es gribu uztaisīt jau citā līmenī jau to nometni, tā kā tas ir mans mērķis, un pirms šitās nometnes es biju aizvedis 20 čaļus uz Spāniju, tieši pie tā Čus Mateo akadēmijas nometnē Linaresā, ja, 20 audzēkņiem es aizbraucu, es paskatījos, kā viss tas notiek, pieredzi dabūju nedaudz, apružājos, ja, ar tiem treneriem sapazinos, dabūju kontakts, un šogad jau es jau biju uztaisīju jau nometni jau Latvijā. Tā kā tā. Un tad saņēmi drosmi, vai tev jau bija plānā, ka kādā mirklī uzrunāsi savu tēvu Valdi, ka ir jāatjauno Valteru basketbola skola? Jā, es viņam teicu, es saku, ka mana akadēmija vairāk, viņa rada emocijas pozitīvas, bet viņa vairs nerada tādu enerģiju, ja kādu es vēlos, jo es biju kā basketbolists. Es gribēju nedaudz pēc sporta, pēc spēlētāja karjeras, es gribēju nedaudz atpūsties no tā. No visām tām emocijām, uzvarām, pārdzīvojumiem, ja, tās psiholoģiskā spiediena, es gribēju paiet nedaudz malā, kaut arī es to Valmieru patrenēju gadu, ja, bet es gribēju pēc tam atpūsties gadu, divus salikt galvu, ja, kas un kā, un tad nāca tā atklāsuma akadēmija, ja, kur es varu individuāli viņus gatavot. Šobrīd es, protams, arī viņus trenēju, ja, bet ar laiku, protams, kad es domāju, ka 2-3 gadu laikā es pāriešu tikai uz nometnēm, tīra akadēmijas lietā, ja, un vairāk pievērsīšos komandas darbam, ja, ko mēs šobrīd veidojam ar tēti, ja, kad es nācu pie viņa, es saku, nu davai, tad es gribu, mums ir dēls arī 15 gadus redz tie jaunieši, ko es trenēju, ja, apkārt redz, kad, nu, daži aizbrauc prom, bet es saku, daudz arī paliek šeit, ja, kas ir talantīgi un kaut kur pazūd, ja, tas vecums 14-15 gadi,
ir tas vecums, kad reāli viņam jāsāk lēnām ieiet pieaugušo basketbolā, un kas ļoti lēni vai pat nenotiek Latvijā, ja, jo viņi paliek tā jaunatnes basketbola līgā, un tās lietas tomēr, tie resursi nav tik lieli, un tas treniņa process nav tik kvalitīvs, ka viņi nedabū to, kas viņam, to, ko viņam vajadzētu dabūt, lai viņi būtu sagatavoti 18-19 gados, iet, nu, spēlēt pie večiem. Tāpēc ir mums šobrīd tā, kad mums, mēs pilnīgi varam redzēt, ka nu, ļoti maz, pat varbūt nav neviena, kas 18 gados tiktu izlasē. Nu nav, es 17 gados tika izlasē savā laikā, ja. Vēl tur kāds tika, grafs tika tajā laikā izlasē, ja, jaunībā, ja. Es šobrīd neredzu jaunos, ja, viņi, kāpēc viņi tik vēl pamostās, tāpēc ka viņi vēl līdz 18 gadiem tā kā bērni vēl. Viņi tā kā vēl bērns trenē, viņi vēl tā kā, ja, tie treneri, ja, mums es negribu viņus vainot neviens, bet mums ir tā sistēma, ja, kad tas pats darbs tiek aizvadīts tāds kā 12 gados, tāpat 15 gados, 16, 17. Man liekas nemainās. Viņiem jā, viņiem varbūt kaut kāds detaļas pamainās, bet tie čaļi viņi jāsagatavo, viņus jāsāk mācīt daudz aizsardzības sistēmas. Ja, uzbrukums, spacing, ja, jāmāc viņiem, ja, viņiem daudz detaļas jāmāc, kā pareizi spēlēt aizsardzībā, kāda ieņem distanci, ja. Tur ir tik daudz lietas, ja, pie kā jāsarāda, bet viņiem ir 30 audzēkņi treniņā jaunas līgā, un tas nav praktiski iespējams izdarīt, jo nu, divi grozi tevi komandā, ja, nu, zālē, un tad iedomājies 30 cilvēkiem radīt kvalitatīvu darbu, ja. Mēs arī nevaram runāt, un vēl tur 30 cilvēki ir 8, 10 labi, un pārējiem jāmāc, pieņemsim, mēs no apakša kreiso roku, kurš vēl nav iemācījies līdz galam. Ja, tad iedomājies, viņam vēl metiens ir jālabo, viņam vēl dribls ir jālabo. Ja, tad tur ir baigās līmeņa atšķirības, ja. Un tad tu ej un visus pareizi trenē, viens treners. Ja, saprot, un tu es ļoti labi saprotu to, ka viņi tas nav iespējams. Un tāpēc es teicu ar tēti izdomāju, ka, nu, mēs gribam veidot to komandu no 2006, 7, 8, protams, iespējams, ka būs kaut kādi vecāki noteikti, ja mēs gribam nākošu gadu LBL2 spēlēt, tad mums jābūt vecākiem džekiem, ik sevišķi garākiem, ja, lai viņi tur, nu, tie pieredzējušie, tie lielie, kas ir spēlējuši LBL-ā, ja, tagad spēlētāji LBL2, ja, un viņi tur, es teikšu tā, nu, viņi tur nospiedīs, ja, vairāk tā kā, bet, nu, tāpēc es saku, mēs esam piesaistījuši divus fiziskos trenerus komandai, šogad jau esam sākuši darboties. Ir Jānis Razgals ir viens vieglatlēts, ja, kas ir Latvijas čempionāts savā kategorijā kaut kādā skriešanā, ja, un Ivo Erdmans, ja, kas ļoti labi strādā, ja, tas ir viens spēka treners, viens vieglatlētis treners. Viņš arī mūsu ar NBA džekiem ir strādājis. Jā, tā kā, nu, viņš ir tāds jauns treners, kas grib progresēt, kam ir enerģija, ja, motivācija, ja, un tāpēc es izdomāju tēt, nu, ka viņš ir jāpiesaist. Ja. Bet, nu, jo... savā ziņā piekritīs, ka tas kaut kādā mērā ir risks atjaunot tieši Valtera basketbola skolu ar savu vārdu, ar savu vēsturi, ar savu nozīmi Latvijas basketbola vēsturē kā tādā. Nu, nebija tā, ka varbūt kaut ko jaunu taisam, lai neveiksmes gadījumā, nu, cenams, tā nenotiks, bet lai atkal netiek kaut kas atkal no aizdājas. Nu, šis bija cits projekts. Jauns Valtera basketbola skola bija saistībā jaunatnes basketbola līga. Tur bija jau vairākas vecuma grupas, es arī tur spēlēju, ja, tas bija cits projekts. Ja. Tas bija sākot no jauniņiem, maziņiem puikām 8-9 gadi līdz pat 18. Šobrīd mēs taisam tā kā komandu, atjaunājam VBS, nedaudz ar citu funkciju, ja, nedaudz, es saku, piesaistīt tas, ka viņiem jāmauc ir tas fiziskais, nu, dot viņiem četreiz nedēļā. Četreiz nedēļā mums būs treniņi, mums būs divi fiziskie un divi vieglatlētikas. Un pēc katra treniņa vēl būs komandas treniņš vai tur individuālais treniņš. Tā kā četri treniņi nedēļā, piektdien spēles nākamajā gadā tāda ideja. Tā kā mums būs viss piesaistīt arī visas pārbaudes, ja, klāt, LSPA arī zinātniskā grupa piesaistīt būs. Tā kā, to, es domāju, vairāk tētim jāprasa, ja, pa tām lietām. Viņš tur ņemsies ar viņiem, ja, tur mēs katru spēlētāju pētīsim, ja, viņa potenciāli, ja, ko viņš var, ko viņš nevar. Būs testi, ja, ka... Tas ir nopietnas darbs. Ja, būs testi, katru otro, trešo mēnesi būs testi fiziskie, vieglatlētikas. Pie manis būs basketbola testi, ja, visādi metiena ātrumu ar bumbu un tā tālāk. Mēs viņus testēsim un skatīsimies, kā tie spēlētāji progresē, cik viņam ir liels potenciāls un kā viņam iet tas, tā attīstība. Ja, mums ir, kāds mums uzvars? Uzvars mums, džekiem jāsāk uzvarēt, ir... Tad, kad viņi būs pirmā pārbauda ir U18 izlase, kas ir vienmēr, kad es spēlēju pirmajā izlasē, ja, tas ir pirmais atkāpes punkts ir U18 izlase. Ja, un kas vēl ir plus, ja, visiem džekiem būs jāmācās, ja, tas ir obligāti. Ja, un tiem katru mēnesi mēs pārbaudīsim atzīmes, ja, tie, kam būs slikts atzīmes, tie nespēlēs. Ja, tā kā mums ir kas ir, tā... kas jūs, būs jūs noteiktais atzīme, tas slieksnis? Nē, nedrīkst būt nesekmīgs.
Nedrīkst būt nesekmīgs mēnešu laikā, ja tu jūti, kad ir pārbaudes, piemēram, vat atkāpes punkts sezonas sākās tur treniņi. 1. septembrī, 1. oktobrī pirmā pārbauda, kad viss nosūta sekmi izraksts, un tad kad ir spēles, pieņemsim, tad tie, kas ir nesekmīgi, tie nevarēs spēlēt, līdz spēlē iedos kaut kādu tur atkāpes to punktu, ja, un jo ideja mums ir tāda, ka tos jaunos džekus mēs gribam arī gatavot, lai viņi brauc dažu uz Ameriku, ja ar nākotnē tie, kas paliks Latvijā universitātē mācīties spēlēt, arī mūsu tas projekts, ja, ko mēs veidojam. Ja, nu mēs nestēdēsim LBL 2 visus tos gadus. Ja, nu es kā treneris gribu attīstīties. Ja, nu, protams, ka tie mērķi ir augstāki, un mēs gribam ar laiku, piemēram, tā kā līdzīgi kā universitāte, ar tādu ideoloģiju spēlēt. Ja, tie džeki var mācīties, un viņi spēlē tie, kas Latvijā spēlēs. Protams, arī piedāvāsim Ameriku, ja, kas ir Amerikā studenti basketbols, brauc un mācies tur. Ja, dabū, un, protams, jau tie labākie. Tie super talanti, kā lai saku, vai tam, kas vairāk paveicās, progresē, kam ir piedāvājums, nu mēs taču neturēsim, un 18 gados tu vari braukt, un braukt uz Spāniju, Itāliju, vienalga, kur tev piedāvās. Ja? Bet ideja tāda, ka tiem džekiem ir, nu viņiem jādabūn tā izglītība. Ja? Kas ir tā motivācija, kāpēc jūs to dariet šobrīd? Nu, mums ir kopīgi tāds projekts, un bet tas ir arī ilgtermiņa vīzija. Basketbolistiem ļoti daudziem tā to izglītība ir tā, kā ir, ne tikai basketbolistiem, es domāju, sportistiem, jo tas laiks nav daudz, un pēc tiem 18, ja tu ej un pelni naudu, un es kaut kādā vietā, nu baigi grūti savienojums lietas, reti, kad kāds var atļauties, ja, pabeigt vēl 4 gadus, ja, kaut kur iet pa kaut ko mācīties, jo lielākā daļa vēl 18 gados jau arī vēl nezin, pa kas tu grib kļūt, nu reāli, pa ko tev iet mācīties, pieņemsim, ja. Tā kā, nu visi treneri nevar būt, visi nevar tur kaut kādu biznesmeņu vai, saprot, katram ir savu tā ideoloģija, bet kad viņš ir laik, bet nu lai iet un mācās, un lai iet un, zin kā, tas ir mūsu, kā lai saka, palīdzēt viņiem, nu, kā lai saka, saprast, kad ir jāmācās. Tu kaut kādā mērā uzskati to kā savu devumu Latvijas basketbolam vai atgriezt, nezinu, ja tā var to ietērpt? Nu, to mēs redzēsim laika gaitā, ja. Es domāju, ka es jau 3 gados es kaut ko jau iedevis jau jauniešiem un palīdzējis viņiem, ja, protams, ka tas ir tikai kaut kādā sākuma procesā ar akadēmiju, bet tas VBS projekts, kas mums būs, ja, noteikti tas būs tāds projekts ar tādu, lai tie jaunieši tiešām ne tikai basketbolu aiziet, bet jo visi nebūs, ne visi nepelnīs naudu ar basketbolu, ja, ka tu var aiziet saistībā, ir aģents basketbolu menedžeri, ja, tur fizioterapeuti, ļoti daudz pozīcijas apkārt basketbolam, ja, kur tu vari varbūt sevi realizēt. Varbūt ne tikai basketbolā. Jā, arī, tieši tā, tāpēc tas ir, nu, tikai tāds kā piemērs, ja, tāpēc mums ir tā doma, ja, un uz to mēs tagad iesim arī. Tāpat spicīti šai piramīdē ir Latvijas basketbola izlase, un šobrīd valstsvienība ir iegājusi, nu, manuprāt, citā līmenī, jo nu, tas solis, lai tiktu uz pasaules kausa, nu, viņš ir tiktu, iespējams, kā nekad nav bijis. Un Luka Bankī vadībā valstsvienība arī pat skatītājus uz izlases spēlēm var piesaistīt. Draugoties tagad no malas nav neliela balta skaudība, ka piemēram, pat ir bez Porziņa, bez Bertāna, uz Lielbritānijas spēli ir izpārdota arēna. Lai arī nu, jums ir bijis arī laba sastāve un nopietnas. Mums ir arī skatītāji nākuši ļoti daudz, un arī nāca skatītāji ļoti daudz mūsu laikā. Tur kaut kāds viens periods bija, varbūt tie skatītāji nedaudz tā kā nu, sāk neiet uz tām spēlēm, bet tajā šobrīd ir tas bums noticis, ja, kad tas Bianchi, kas ir treneris, kā treneris, ir atnācis uz komandu un radījis to klimatu komandai, ja, kad spēlētāji raujās, ja, uz izlasu, un nu, viņam ir tā harizma, ja, ka viņš tiem spēlētājiem droši vien komunicē, ja, viņš pareizi parāda, ja, to visu, ko viņš dara, ja, ka, ja, vismaz, ja tu nespēlē, tu esi traumēts, tu esi ar komandu, ja, un tas ir tas kolektīvs, ja, tā enerģija, ja, kas ir vajadzīga, ja, jebkurā komandā uz sasniegumam, un nevēl mēs redzam šobrīd, ja, visu sasniegumus mēs spēlējam, brīvu basketbolu, ja, ļoti brīvu basketbolu un vienkāršu basketbolu, ja, un bet tas nes rezultātu. Un es rezultātu, un arī spēlētāji, ja tu redzi, ka viņi atvēršies, viņi nav sažmiegti, ja, bija iepriekšējie treneri, ja, viņiem notiek kaut kāds redzējums, ir vēl kaut kas, nu kaut kāds visu laiku saspīlēts lietas notiek aiz muguras un tā tālāk, un tas viss rada negatīvus atmosfēru, negatīvas emocijas, un līdz ar to arī tas rezultāts vienmēr apstājās. Vienam trenerim tas, viņš ņem tos spēlētājus,
kurus viņš zina, viņš neņem vienkārši, kurus viņš nezina, viņš pat nepārbauda, viņš, nu idejas, ja. Re, kur apsēs treneris, viņš pat tīmu uzaicina uz izlasi, ja, uz kandidātiem, ja, kurš nav bijis, nav spēlējis, ja, divus gadus Eiropā, ja, kad pat viņu uz kandidātiem uzzina. Tas saproti, cik augstā līmenī viņš ir kā treneris un cik viņš ir iedevis jau šobrīd Latvijas basketbolam, ja. Tā kā es domāju, kad viņš tā kā, labi, protams, Hartlīs ir hokejā, ja, kas atnāca un iedeva un ļoti daudz iedeva hokejam Latvijas, tad es domāju, ka Bianchi būs viens no tiem, kas arī jau šobrīd iet uz to, kad viņš ir tiešām uzlabojis Latvijas basketbolu, ja, spēlētājs un tā tālāk, ja. Tā kā es prieks skatīties, teikšu godīgi, uz izlasi prieks skatīties un es arī vēlos, lai viņi dabūn to gandarījumu un tiek uz to pasaules kausu, ja, jo mēs tad nezinām, kas tur būs, kurus atlaidīs, kurus neatlaidīs uz to izlasi, bet tās stūbās Eirolīgas un FIBA kašķi, ja, kad viņi tur liek tās spēles, ja, tā kā cerams uz labāko, es domāju, kas mums vienu uzvaru vajadzīgi laikam, ja. Pēc būtības vienu uzvaru vajadzīgi, lai mēs tiktu pasaules kausā, un tas ir, ja mēs to izdarīsim, es domāju, ka mēs Latvija būs tādā, nu, labā, kā lai saka, līmenī, virsotnē, es domāju, šobrīd. Ko sagaidu no Jāņa Tīmas, kurš nu, pēdējā sezonas ir mocījies gan ar savas spēles atrašanu, gan, manuprāt, kopumā motivāciju kā tādu? Es nezinu, grūti man pateikt Jāni, jā, viņš ir nopelnījis savu, nu, zinot viņa, es domāju, es tā mēģinu iebraukt viņa tajā funkcijā arī, ka viņš ir nopelnījis labu naudu, jā, savā laikā spēlējis Eirolīgā labos klubos, jā. Un tad viņš vienkārši kaut kā mēģināja tikt atpakaļ NBA, viņš bija droši vien sev uzstādījis mērķi tikt NBA kaut kādā veidā, jo viņš tur mēs zinām, kā es saprotu, viņš nauda ir viens, otrs ir atkal līmenis, jā, jo viņam viss bija. Zin kā, un tagad netikt NBA, viņš ir sapratis to, ka viņš ir izsaucis pēc emocijām, pēc uzvaras garš, jā, pēc kolektīva, jā, tomēr Latvijas izlasē spēlēt. Jā, es domāju, ka viņš ir izdarījis pareizi izvēles, domāju, gan arī Latvijas basketbola izlase, tāpēc, kad, nu, kā iedot iespēju Čalim atbraukt, būt kopā ar komandu, nu, nezinu, kādā formā viņš būs, neviens nezin, ja. Kāda situācija to vēl neviens nezin, ja. Viņš var palīdzēt, un kāpēc nē, kāpēc labs spēlētājs neuzaicināt, nepaskatīties, kāds viņš izskatās, ja. Tā kā. Es šobrīd ar viņu uzturēju kontaktu. Nē, es neesmu runājis viņu, un viņam ir savu dzīve, es domāju, viņš pats tur Amerikā, es domāju, ka viņš vēl Amerikā tur ir, un pats viņš vēl Viņš ir samīlējis, viņš ar sievi ir kopā, tā kā viņam viss ir kārtībā ģimenē, tā kā es domāju, es viņam novēlu veiksmi un ceru, ka viņš atbrauks un labākā gadījumā palīdzēs izlasē. Piemanē NBA un šie trīs maģiskie burti arī tavā karjerā ir kaut kādā brīdī bijuši aktuāli. 2003. Gads vienīgais latvietis, kurš ir iedevis piespēli LeBronam Jamesam vasaras līgu Bostonā. Kā tas notikās, kā tu atceries šo savu ceļu, jo tobrīd tev bija 23? Jā, 22 gadi, 2003. Jā. Gads bija, man bija reāli ielicis pēdējā vagonā pa lielam, es tur konto pēdējā gadā noārdījos, gan Eiropā, mēs FIBA, man bija labi stati, gan komanda labi spēlē. Un es sāku parādīties draftu otrajā raundā, sāku visur tur kaut kur, nu, kā 50, jā, tur to svaru sāka kaut kā izraisīt. Sāka skauti kaut kādi atbraukt uz spēlēm un uzaicināja man uz to Ameriku. Un lielākā kļūda bija tas, kad es aizbraucu uz Ameriku pēc fināliem, jā, nospēlējām Ventspili, zaudējām Ventspiliem finālos. Pagāja kaut kādas pāris dienas, aizbraucu uz Ameriku un zikā ir parasti pēc kritums kaut kāds pēc sezonas, jā, es tur it kā trenējos, gatavojos un man jau zikā drafts bija kaut kāda jūnija Jāņos, ja, 20 kaut kādi 4. Datumi tur un jau tad jau es sāku, vajadzēja parādīt sevi un lai to izdarītu, kā lai saka, ātrāk, mēs uzaicinājām daudz skauts uz vienu treniņu, ja, un tad es vēl it kā biju atklimatizējies, it kā kaut ko pagatavojies, bet trāpījos uz tādu kritumu formas un plus vēl satraukums, iedomājies, ka tu ienāc jauns džeks, pilna zāle, skauti, treneri kaut kādi, ja. Un tad ar Melno bija kaut kāds treniņš, un ne tikai sūdīgi nospēlēju viens uz viens ar viņu beigās treniņu, bet arī pats tas treniņš, viss tie metieni, viss tas daudz lietas bija, kaut kāds dažs bumbas pat izkrit no rokas ārā, zini, tad dažreiz domā, no ārprāts, zini, kā viss tas salikās, un viss tas uzreiz tā mana vērtība, vienā dienā bums, ja, kad man pāris komandas tiešām gribēja otrā raundā. Tas bija pirms vasaras līgas spēlēm, ja? Tas bija pirms vasaras līgas. Un tad man nenodraftē, protams, ja, tad es vēl aizbraucu uz pāris, pirms NBA drafta aizbraucu uz pāris komandām. Tur man bija viss okei, okay, bet tas iespējas un viss tas
tas jau bija, jau redzēja, kāds tas ir spēlētājs un, un man nenodraftē. Un tad man bija variants uz Cleveland, jā, tā kauču teica, man, tu neuztraucies, tur ir 16 spēlētāji tajā komandā, nu, tajā Summer League, es saku, brauc, cīnies, es saku, nu, es saku, nav problēma, tur ir LeBron James, zin kā tas jaunais. Un tad, protams, kad visa tā uzmanība bija uz viņu, komandai, jā, bet jau tad jūs saprati, kas ir LeBron James, vai tajā mirklī vēl tikai nu, tas veidojās? Kā, man, kad tu esi sportists un basketbols, nu labi, tu skaties, jā, viņš tur ir numur viens draftā, bet tu saproti, ka viņš ir 3 gadi jaunāks, jā, bet izskatās 10 gadi vecāks par tevi, jā, muskuļi jau tādi un mentāli jau gatavs un bet... Ja pastāst par šo piespēli. Ko? Pastāst par šo piespēli, LAJOP. Nu, tas bija Bostonā, Bostonas Summer League, tas bija pēc Orlando, Orlando bija pirmā tur. Un jā, tur ātrijā es viņam, man liekas, ka vēl kaut kādu uzmet, bet nav video, ar divām rokām no kaut kurienes viņam uzmet, bet sanāca tā, ka nobildēja, kaut kur tas video ir, un jā, es gāju ātrijā uzbrukumā un vienkārši 2-1 gāju viņam pametu bumbu uz augšu, un, zinkā, viņš ir tā kā, viņam jau tur vajadzēja, zin kā, tajā bumbē bišķi palikties un ielikt no augšu, tā kā, nu tas tāds foršs emocijas, jo es par to nedomāju, teikšu godīgi, es par to vēl nepievērsu uzmanību, jo tie internets un tie televīzija tajā laikā nu nebija Latvijā, Eiropā, nu nebija tā, ka nu, tagad LeBrons, Kristaps Valters iedo piespēli LeBronam un visi Latvija jau nākamajā dienā zina, ja? Tas jau par to jau tikai sāk runāt, kaut kad te nesen. Saprot, tas jau viss smieklīgākais ir, ja? Ka tas jau, to jau vajadzēja runāt. Varbūt ka... tagad tevi uzveicināt uz NBA. Nu nē, nu zin kā, tas, nu, tiešām tas bija tāds, nu, pa lielam man tas nav tāds, bet tas ir tāds foršs, ka tu esi spēlējis ar viņu, un es esmu arī viņa fans bijis visu, nu man patīk, kā viņš spēlē, viņa, nu, kā viņš gājas tam cauri un daudz, arī daudz zaudējis un parādījis ar raksturu, ar cīņas par savu, kā lai saka, to darba spējām, ja, ka viņš parādīs, kas viņš ir, ja, cik viņš varētu zaudēt finālos un uzvarēs, ja, četreiz, tā kā, nu, bet tajā mirklī vēl viņš pārspēs to Karīmu, ja, tā kā, sezonas beigās tas varētu būt, jā, manuprāt. Tā kā, nu, tas bet vienkārši Bostonā... ir apbrīnojami un unikāli. Vispār man bija 5 NBA veči tajā gadā, Clevelandā. Jā, Wagner, Smiles, Boozers, Capone un LeBron James. Iedomājies, bija, kas jau, nē, Capone nodraftēja, tie četri, laikam vēl kaut kāds viens bija aizmirst. Ah, DeSana Diops bija vēl. Viņi 5 džeki bija jau NBA spēlējuši, kas piedalās Summer League. Tas nozīmē, nu reāli tur tik pieciniekā Summer League nereāli, ja, tāpēc, ka viņi visi spēlē. Un tad tur vēl 11-12, kas mēģina sevi parādīt, bet es tur tiešām labas spēles nospēlēju. Nebija tā, ka tur, es tur iznācu uz 5 minūtiņām, man tur viena spēle bija. 16 punkti, kaut kā 10, 16 minūtes, 10 punkti, ja? Nu, iznāca ātri, maz minūtes, ja, bet produktīvi nospēlēt. Ja, diemžēl tas pirmais atrādīšanas kosmas, laikam, aizvērt durvis ciet, vismaz tev kā latvietiem tajā brīdī, jo nu, tad tas Latvijas basketbols vēl tobrīd... Nu, nebija, tur pirmkārt eiropiešiem bija grūti tikt NBA, nu, tādiem Francijai, kas tur ir Tony Parkers, Kirilenko, tam Tony Parkeram tur beigās noticēja knapi, ja, tur kaut kāda Ginobili, ja, kur uzaicināja, kas tas tāds vispār, ja, tajā laikā, nu, tur nebija tā informācija. Tagad jau katru čali zina, ka, kur viņš ir, pa ieslēdz internetu, apskaties video kaut kur YouTube, ja, ja tu esi līgās spēlēs, tev var ātri atrast, ja, es gribu tajā dabūt arī savas spēles, kuras spēlēja ACB, ja, tur ļoti daudz labas spēles varētu paskatīties, ja interesanti būtu, ja, nav jau tajā, kur daudz nekur ne YouTube'os, nekur, kur ACB mājaslapā nav, nevar atrast, ja, tā kā, es gribētu arī sev redzēt. Jā, noteikti arī tīpaši šajā vasaras līgā ar LeBronu. Jā, es gribētu vienu to spēli paskatīties. Es gribētu arī to pirmo spēli ar Orlando Magic. Neviena spēle nebija aizvadīta pie skatītājiem. Dēļ LeBrona speciāli Orlando ielāja 20 tūkstoši cilvēkus, un pirmā spēle bija pie skatītājiem. Jā? Mēs pret Orlando Magic. Ja devais, kaut ko tādu uztaisi, baigi interesanti. Ja? Un tad tu izēji uztaisi kaut kādu kustību vai tur mūvu vai iedo piespēli. Un tā visa publika, zin kā, tas bija kā spēlēt. Kā LeBrons tika ar šo spiedienu vai uzmanību galā izdevās parunāt ar viņu? Vai tobrīd viņš pats arī mēģināja ar šo zvaigžņu statusu jau kaut kādā mērā aprast? Es nezinu, viņš bija tā kā robots jau. Tiešām mēs viņu sauc par robotu, kas nepievērš ne tai naudai. Ne tai slavai, nekam, viņš jau gāja, es jau atceros Summer League, jau visi notrenējās, viņš jau tur mētāja vairākiem treneriem un trenējās, nu, ka es redzēju, ka Čels jau ir, nu, ka viņš jau 18 gados jau ir jau gatavs būt superzvaigzni, ja nevis viņu uztaisīja, nu, viņu uztaisīja, protams, mēdīja, viss tas Nike, ja, tie līgumi, ja, bet viņš bija, nu, viņš tiešām piedzīja, nu, kā lai saka, raksturā bija superstars, ja.
Tā kā tā. Tas ir viens no tādiem mirkļiem, ko tu vari sev tagad pateikt, ka es esmu bijis blakus vēsturei. Kaut kādā noteikti, mērā. Es teikšu noteikti. Es domāju, es esmu pagodināts tur uzspēlēt, jo tas bija arī interesants. Tas bija man pirmais solis NBA, nu tādā, nu NBA mērogā, ja. Tikt NBA, tā kā mēs arī tajā laikā biedriņš atbrauca līdzi uz mums, uz turieni un parādījās, ja, caur manu aģentu, ja, mēs viņu ievilkām, tā kā viņš uz Las Vegas aizbrauc baigi labi nostartē, un viņam tieši otrādāk mani, ja, viņš tieši otrādāk baigi labi nostartē tajā līgā, kur viņu ielika pie tiem viņa jauniešiem, viņam bija 17 gadi vēl tad, ja, un viņš kvatru dabuls uzstādīja turnīrā, tur trijās spēlēs, un tur kosmoss kaut kāds. Viņš uzreiz bums jau nākamajā gadā jau desmitniekā draft, nu draft ekspresā jau, tā kā, nu. Viņam viss tās zvaigznes salē, tāpēc saku, bez veiksmes nav ko darīt sportā, bet veiksmi ir jānopelna arī. Bet tagad tu raugies, kā tu vispār raugies uz Latvijas pārstāvniecību NBA, ir vieglāk Latvijas basketbolistiem vai joprojām neatkarīgi no tā, ka mums Kožiņš, Bertāns arī Kuruts, ka joprojām uz Latvijas basketbolistiem skatās, nu, ka jums jāizdara kaut kas ekstra, lai jūs vispār varētu izskatīt? Nē, es domāju, ka mums tas vārds ir jau Latvijas, ja to Latvija jau arī rēķinās kā basketbolu valsti, ja, kas nav tur super jāpavar, protams, kad mums tie NBA spēlētāji nebūs tā, ka tur lielajām valstīm, ja, Eiropas, ja, bet es domāju, ka mums noteikti ar laiku noteikti kāds vēl būs NBA. Arī no Valtera basketbola skolas? Cerams. Cerams, es domāju, ka mums talanti ir, pie viņiem ir jāstrādā, un es uzskatu, ka ar labu darbu, ja tas talantīgs džeks ir, es domāju, ka jebkuram ir iespēja izsisties. Ja. Apsties, Jānis Blūms, ko darbu sasniedz, ja, tas ir viens no lielākiem piemēriem, kurš tiešām stāvē man līdzi visas karjeras, ja man salīdzina manu talantu, un viņa talants tur, man tur, ja, un man pa lielam viņš reāli, sasniedz pa manim vairāk, ja, tā kā es uzskatu, ka darbu var baigi daudz sasniegt, ja, spēlētājs. Un ja tev ir talants, tev vispār ir durvis viss atvērts. Tavprāt, Kristaps Valters, kas būs, nīmēs ielaikam kādā kontekstā izcilāks, basketbolists vai treneris? Es uzskatu, ka man ir iespējas kļūt labākam trenerim nekā basketbolistam, tāpēc, ka man vēl ir laiks. tas strādā tev par labu. Tas var strādāt man par labu. Tā kā, man gribas... Kāpēc šo jautāju? Jo bieži vien ir tā, ka, lai arī tu esi bijis nu, tuvu tam elites līmenim, bet tas nākamais solis, kurā tu vari būt vislabākais, nereti ir tā, ka pilnīgi cita amplua, vai kā treneris, vai kā aģents, varbūt jā, kā menedžeris. Bet... Noteikti es saku, ka man ir visas iespējas, raksturs man atļauj, darbspējas man atļauj, es esmu reāli to, ko es iegūtu to pieredzi, man viņa bijusi tā kā dzinuls uz priekšu kļūt, izmantot to savā dzīvē kā trenerim. Ja? Man ir visas iespējas, jo es biju kā spēlētājs, es viņus ļoti labi saprotu, un tam trenerim, kas izgājas tam visam caur, tam ir daudz vieglāk, ja, strādāt ar viņiem. Ja? Man nav, pieņemsim, tur nekādas aizspriedumi par katru spēlētāju un tā tālāk. Man galvenais ar viņu atrast pareizi kontaktu un dabūt no viņa labāko rezultātu. Ja viens ir viņu lamāt, otrs viņu slavēt, ja pareizi atrast to vidusceļu, ja, kā lai viņš progresētu. Ja? Piespiest viņu strādāt, lai viņš, nu, kā lai saka, ja, lai viņš dara to, ko tu no viņa prasi. Un kādu mēs te redzēsim laukuma malā? Tās, kā tu biji Valmierā? Nu jā, es domāju, ka tur es prasīšu no viņiem daudz. Es pats esmu emocionāls, protams, ar gadiem. Kā Jānis nejūt. Gailīts varbūt? Viss kaut kas var gadīties, jo tas emocijas ir augsts un sports ir, tu gribi uzvarēt visu laiku. Un dažreiz jau, protams, ka tos nērus grūti savaldīt, bet es domāju, ka ar katru gadu jau jāsāk sevi vairāk kontrolēt. Vairākas lietas jau redzēt, ja, nu, nepiedalīties tik daudz ar emocijām tajā iekšā, ja, jo tomēr trenerim jābūt ir tam, kas redz vairāk visu no malas un tās detaļas pamana, ko var pamainīt spēlē, ko var uzlabot, ja, un ko var iedot katram spēlētājam attiecīgā brīdī. Es jūtu šo deksmu, es jūtu šo ambīciju un novēlu, lai izdodas ar darbiem un viss kopā saliekās tā, ka tas iesāktais darbs viņš arī turpinās un tie auglīši, kas šobrīd varbūt nav precīzi redzami, bet ka viņi tomēr būs. Jā, es domāju, ka ar paldies, un es domāju, ka mēs strādāsim un mēģināsim palīdzēt Latvijas basketbolu. Un, kā zinu, varbūt tiešām no Valtera basketbola skolas būs arī kāds NBA draftā. Jā. Jo, starp citu, Andris Biedriņš pierādījis, ka no Latvijas var tikt. Var tikt. Tā kā es domāju, ka ir iespēja, un es nevis es ceru, bet es iešu uz to mērķi iedot maksimālo, kas man ir iekšās. Jā. Tā enerģija, kas man ir, un tā griba. Jā, tiem jauniem palīdzēt šeit.
Paldies, Kristap, veiksmi darbā. Paldies, paldies tev. Paldies, ka bijāt kopā ar mums sporta studijas aizkulisēs. Kristaps Valters, Valteru dinastijas pārstāvis, turpina gan paši iesākto, gan kopā arī savu tēvu leģendāro Valdu Valteru, gan attīstīt basketbolu, gan arī stiprināt kopumā Valteru basketbola dinastiju. Paldies, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau nākamajās epizodēs.